Re! Viss ēters ir te! Galerija Daugava atsāka izstāžu dzīvi ar gleznotāju Kasparu Zariņu personāla izstādes 6. maņa, kas atspoguļo cilvēka intuīciju, iedzimto gudrību un iekšējo balsi. Intuīcija ir viens no galvenajiem mākslinieka instrumentiem. Un šī glezna izstāde ir būtībā mana atgriešanās pie figuratīvas glezniecības, jo es kādu laiku biju kļuvis abstrakts. Un tas mans izaicinājums ir parādīt cilvēka psiholoģiju. Jau trešo reizi mākslinieks pievērsies svētā vakarēdiena tēmai – darbs radīts Ukrainas kara laikā. Es risinu jēdzienu, ko es nozīmē diskusiju, jeb es uzskatu arī tad, kad tas notika šīs pēdējās vakariņas, un tagad nekas jau nav mainījies. Vienmēr cilvēki domā par dzīves jēgu, par savstarpējām attiecībām, un svētais vakarēdienas ir tās par nodevību, par mīlestību, par visām cēlām un idejiski pilnām lietām. Un arī dažos citos darbos, kā sāpošs sirds, es mēģināju pieskarties savā izpratnē šim Ukrainas karam. Pēdējo divu gadu laikā radītajās gleznās redzam atgriešanās pie Kaspara Zariņa iemīļotā tēla pedanta, kas sākotnēji bija kā viņa alter ego, bet ar laiku kļuva par visas radošās darbības simbolu. Nezināmais ceļš viņš saucās, jo katram darbam man ir svarīgs nosaukums, un tas arī ir tas, kas manā izpratnē liek māksliniekam attīstīties, ka viņam noteikti ir jāpienāk pie tās robežas, kurā viņam ir grūti iet tālāk, ja viņš nezin, kur doties. Tvert pasauli ar 6. maņu izstādē skatītāji gaidīt līdz 11. jūnijam. Aneta Lesīte, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.